Labdien! Šodien runāsim par to, kā apturēt Rīgas depopulāciju. Rīcinieku skaits 30 gadu laikā saruka par trešdaļu, no 900 līdz 600 tūkstošiem. Savukārt Tallinā un Viļņa iedzīvotāju skaits aug. Kāpēc? Rīga ir vislielākā mirstība un vismazākā dzimstība. No Rīgas izbrauc vairāk cilvēku nekā iebrauc. Ja tas tā turpināsies, Viļņa pēc iedzīvotāju skaita apsteigs Rīgu jau 2025. Gadā. Kas jādara, lai šo situāciju mainītu? Vietās ar labu dzīves kvalitāti cilvēku kļūst vairāk. Jo labāki ir dzīves apstākļi, jo ilgāk cilvēki dzīvo, labprātāk rada pēcnācējus un vairāk cilvēku šeit iebrauc. Tādējādi, iedzīvotāju skaita kāpums pilsētās ir dabisks process, ja tam radīti nosacījumi. Ja nosacījumi nav radīti, tad paliek tikai ielāpi, piemēram, veikt reklāmas kampaņas investoriem vai maksāt naudu par bērnu piedzimšanu. Šie ielāpi nav efektīvi, jo bērni, kad paaugušies visai ātri, mēdz aizbraukt labākas dzīves meklējumus. Arī investori nepārtraukti meklē pilsētas, kas viņam piedāvās vēl labvēlīgāku no nodokļiem brīvu zonu. Tādējādi nauda, kuru vislabāk būtu ieguldīt dzīves kvalitātes uzlabošanai esošajiem pilsētas iedzīvotājiem, tiek mesta pilsētas fasādes make-upam, nemainot lietu pēc būtības. Mūsdienās pilsēta savā starpā konkurē par investīcijām un cilvēku kapitālu, reģionālā un globālā mērogā. Dzīves kvalitāte pilsēta ir šīs pilsētu konkurences cīņas galvenais instruments. Pievilcīga, daudzveidīga un iecietīga pilsētvide vairo statutisko atpazīstamību un piesaista augsti kvalificētus cilvēkus. Tie savukārt dibina jaunus uzņēmumus un piesaista lielu korporāciju pārstāvniecības, veicinot pilsētas ekonomisko attīstību. Rīga nekad nekļūs par Ņujorku un arī nevajag. Tieši mazākas pilsētas mēdz būt vislabākas vietas dzīvošanai, piesaistot augsti kvalificētus un radošus cilvēkus no daudz miljonu megapolēm. Bet arī mazo pilsētu Eiropā ir daudz, lai viņi brauktu tieši uz Rīgu, tai jāpiedāvā labāku dzīves kvalitāti nekā citur. Kāpēc Rīgā ir augstāka mirstība? Ik gadu Rīgā no 1000 cilvēkiem nomirst 14, kas ir par trešdaļu vairāk nekā Viļņa un Tallinā. Kāpēc? Daļai atšķirīgas vecuma struktūras dēļ Rīgā ir lielāks pensionāru īpatsvars un arī tāpēc, ka rīdzniekiem ir sliktāks veselības stāvoklis nekā vienaudžiem Tallinā un Viļņa. Katrs astotais rīdznieks uzskata savu veselību par sliktu vai ļoti sliktu, kas ir divreiz biežāk nekā Tallinā un vai Viļņā. Kāpēc rīdzniekiem sliktāka veselība? Daļai tāds atspoguļo neveselīgu dzīvesveidu. Latvijas iedzīvotāji smēķē vairāk nekā igauņi un lietuvieši, bet augļus un dārzeņus ēt mazā. Pie mums ir arī vairāk cilvēku ar lieku svaru, bet pie mums arī veselības aprūpes sistēma atpaliek. Socioloģiskās aptaujās rīdznieki visbiežāk sūdzas par garām rindām pie ārstiem un augstām medicīnas pakalpojumu cenām. Kāpēc Rīgā ir zemāka dzimstība? Rīgā dzimstības ziņa atpaliek no Viļņas tieši tik daudz, cik Rīgā procentuāli ir mazāk jaunu cilvēku. Tad ir jautājums, kāpēc Rīgā palika tik maz jaunu cilvēku? Tāpēc, ka jaunas ģimenes aizbrauc no Rīgas, tā ir skaitā uz pierīgu, jo nav apmierinātas ar dzīves kvalitāte pilsēta. Katrs trešais rīdzinieks uzskata, ka Rīga jaunajam ģimenam ar bērniem nav laba vieta dzīvošanai. Tas ir divreiz vairāk nekā Tallinā un četras reizes vairāk nekā Viļņā. Pie Rīgā iedzīvotāja vecuma struktūra ir daudz jaunāka nekā Rīgā. Viļņā ir otrādi. Tur pilsētā dzīvo jaunākie iedzīvotāji nekā pilsētas apkārtnē. Ko nozīmē laba vieta dzīvošanai jaunam ģimenēm ar bērniem?
Šis jautājums nav reducējams vien uz bērnu dārzu un skolu pieejamību, bet šī rādītāja Rīga no Viļņas neatpaliek. Tas ir daudz plašāks iedziens, ieskaitot ienākumus un bezdarbu, mājokļa pieejamību un infrastruktūru, privāta autotransporta rādīto gaisa un trūkšņa piesardzojumu, zaļo zonu trūkumu, drošības problēmām pilsētā, veselības aprūpas pakalpojumu pieejamību un vairākus citus faktorus. Kāpēc no Rīgas vairāk izbrauc nekā iebrauc? Rīga ir vienīga pilsēta Baltijas valstu galvaspilsētu vidū, kur aizbraukušos cilvēku skaits ir lielāks par iebraucēju skaitu. Vienas puses Rīgā ir mazāk, ko piedāvāt iebraucējiem. Rīdznieki ir sistemātiski mazāk apmierināti ar kultūras objektiem un publiskām telpām. Rīgā ir arī grūtāk atrast labu darbu. Rīgai mazākas iespējas piesaistīt augsti kvalificētus iebraucējus. Tās ir veiksmīgi piemēri, vērtējami drīzāk kā izņēmumi. No otras puses, rīdznieki pret iebraucējiem biežāk ir aizdomīgi. Katrs trešais rīdznieks nepiekrīt uzskatam, ka ārvalstieku klātbūtne pilsēta sniedz labumu, kamēr Viļņa un Tallinā vidēji tikai katrs desmitais pilsētas iedzīvotājs. Rīgā mazāk respondentu uzskata, ka pilsēta ir laba vieta dzīvošanai imigrantiem no citām valstīm, un visvairāk respondentu uzskata, ka ārvalstnieki nav integrēti sabiedrībā. Tātad, secinājumi. Rīgas zemā dzimstība rodas nevis maza bērnu skaita dēļ, bet gan tāpēc, ka jaunas ģimenes aizbrauc uz pierīgu. Viņuprāt, Rīga nav laba vieta dzīvošanai. Rīgas augstā mirstība atspoguļo lielu vecāka gada gaima cilvēku īpatsvaru, iedzīvotāju sliktāku veselību, sliktākus veselības aprūpes pakalpojumus. Liela daļa rīdznieku neuzskata Rīgu par iebraucējiem labvēlīgu pilsētu, kā arī neuzskata, ka ārzemnieku klātbūtne pilsēta sniedz labumu. Rīgai ir arī mazāko piedāvāt iebraucējiem. Jo mazāk iedzīvotāju, jo mazāk ekonomiska aktivitāte. Iedzīvotāju aizplūšana bez šaubām bremzē Rīgas ekonomisko attīstību. Turpinājums sekos.